Re! Viss ēters ir te! Daudzus Latvijas televīzijas skatītājus vakar šokēja reportāža no Grebņevas robežpunkta. Tajā bija redzams, cik bezpalīdzīgi ierodas kara bēgļi no Ukrainas un cik drūmos apstākļos viņus uzņem Latvijas pusē. Tikai pēc brīvprātīgo iesaistas bēgļi, kuri dienām ilgi pavadījuši vējā un lietū un ir pratināti Krievijas robežkontrolas punktā, pārnākot Latvijas pusē saņem vismaz sausas drēbes un siltu tēju. Biedrība Tavi draugi darbojas robežpunktā un aicina atbalstīt šos cilvēkus. Vislabākais ziedojums ir ēdiens un dzēriens, ko var pagatavot, aplejot ar bārošu ūdeni. Tā ir vienīgā lieta, kas pieejama uz robežas. Mēs tiešām palīdzam cilvēkiem sasildīties un viss galvenais viņiem ir tēja un kafija, šķīstoša kafija, ko viņi var ātri tā kā, uzdzert un dabūt to siltumu iekšā. Tas ir ātri pagatavojams ēdiens, ko var arī apliet ar karsto ūdeni, jo tur nav plīts, tur nav ko gatavot. Tas ir uzkodiņas, tas ir... No higienas precam tas varētu būt pamperi bērniem un kaut kāda higiena, mitras salvetes, piemēram. Ziedojums var nogādāt Rīgā, Bērnspils ielā 50, kur brīvprātīgie katru dienu veido pakas un tās nogādā uz robežu. Tur izveidot neliela telts un treileris, kurā cilvēki, kas dienām ilgi pavadījuši Krievijas pusē, var saņemt sausas drēbes un sasildīties ar kādu dzērienu vai zupu. Lielākā daļa šo bēgļu Latvijā nepaliek, bet dodas tālāk uz Poliju.